atskaņosim Armanda Aleksandrāvičus opusu In hac spe vivo, jeb šai cerībā es dzīvoju. Šīs Šekspīra frāzes iedvesmotais opuss būtībā ir tāds viens no romantiskākajiem skaņdarbiem mūsu programmā. Mēs turpināsim ar Franco Venatoni skaņdarbu Ronda. Viens no virtuozākajiem un spēlīgākajiem opusiem, kas vispār ir skanējuši, man liekas, klavieru kvartetu repertuārā, kā cirkus labākajā nozīmē. Tam sakos viens no mūsu programmas smagsvariem – Oskara Herliņa jaunais klavieru kvartets. Četrdaļīgs opus un būtībā vēl piloša tinti mums tikko veltīts un mēs prieku nesīsim klausītājiem. Komponistam šis ir atkal tās demokrātiskāks pavērsiens tieši mūzikas valodas ziņā. Bet saturs tur liekas aizdomāties, cik mēs esam gatavi domāt līdzi, iedziļināties kā klausītāji tieši skaņdarbam, lai tikai justu un baudīt. Bens Lunds, nākamais autors, viņa skaņdarbs ar nosaukumu Gateless Gate, jeb vārti bez vārtiem. Bez vārtu vārti, jā. Budisma ideja iedvesmots opus, ļauj iedziļināties šajā mūzikas filozofiskajā attīstībā. Un mēs noslēgsim ar Tālvalža Ķeniņa apjomīgo otro klavieru kvartetu. Skaņdarbs, kas mūsu repertuārā jau pirms pāris gadiem ir bijis, Rīgā gan mēs viņu neesam vēl spēlējuši. Šeit tiešām meistars ir savā meistarības zenītā, labākajās klasiķu tradīcijās, visdažādākā emocija gamma, filozofiskas pārdomas, ritmi, kas šķiet pilnīgi džeziski, neparasti un kustīgi un tiešām tik bagātīgi tembrāls. Kvartets Kvadra, Pēters Arvīds, Rikards un Kārls. Ielūdzam jūs uz jaunās mūzikas festivāla Arēna koncertu šo trešdienu 30. oktobrī, 6:30 vakarā Reformātu baznīca. Paldies!